paņemu atvaļinājumu un izdaru iekrajušos darbus. Es kādreiz jums teikšu godīgi, tiešām un tā, kad man bija vienā vietā darbs, atvaļinājums un citā es ņēmu papildus dežūrs, tad pagājušajā gadā es izbaudīju, kad varu paņemt atvaļinājumu no visiem darbiem. Tā ir tāda laimes sajūta, jā. Ja? Es nezinu, vai tas ir īsti pareizi, bet man tā sanāk darīja. Nākumā, kad tie darbi sarodas, tad ir tā daļa, kad es neko nedaru, un tad beigās saprotu, ka tas nestrādā. Un tad paņem it kā brīvdienu, lai izdarītu tos darbus. Dzīvo dzīvoklī ir foršāk nekā māja. O, jā. Foršāk ir mājā dzīvot. Tas jā. Ir viennozīmīgi. Vai tu dzīvoklī varēsi uzcept gaļā uz balkona, un tu atbrauc mājās, tev ir ko darīt. Tu atbrauc dzīvoklī, tu sēdi, skaties televizoru, audzē, vēdaru. A mājās tev jāpēr zāle. Tas visu laiku ir jādara. Gāģiski sniegs jātīra. Visi pašam. Es teiktu, ka tas kompromiss šajā gadījumā ir tā dzīvošana dzīvoklī, un tad ir tā vasarnīca, vai ne, ko mēs tieši tā šī dāča, šie lauki, kur mēs varam aizbraukt un tā kā tādā atkāpē, tādā retrītā, un tad mēs varam tos spētkus atgūt un tad turpināt rukāt pilsētā. Nu, re! Zini, kā aizdara? Man patīk arī garie vīkendi, un kad tu pēcpusdienā, piekdienā aizlaidies, bet baigi stulbi par svētdienu uzreiz maukt apakaļ, gribas vēl to pirmdienu brīvu. Un tad tu esi asins donors, un tad gada laikā tu vari salasīt 5 apmaksātas atvaļinājuma dienas. Piratizēšana nerada zaudējumus, tie cilvēki neiet uz to filmu un nepirktu to spēli tik un tā. Man vispār kino nepatīk. Es kā ieslēdzu filmu, es uzreiz aizmiegu. Skatījos kinoteātri Annu Karēģinu, pamodos, ka viņa leca zem sliedēm. Noraudājos! Man drusku teica idiotu, ko tu vispār raud, tu vispār filmu neredzēji. Bet īstenībā, ja mēs paskatāmies arī no reliģiskā viedokļa, es esmu dzirdējis no mācītājiem viedoklis, ka piratizēšana ir grēks. Tas jā, ir tā ir tā kā zakšana. Tā ziņā tas pat varētu radīt ienākumus. Es, piemēram, nokačāju avatāru pirmo daļu nelegāli, un tad es viņš man tā ieintriģē, ka es gribu otro daļu noskatīties kinītī. Ejot ciemus ir jādavina dāvanas. Nu, Ziemassvētku veicis tim noteikti. Protams, jā. Nu, patīk jau dāvanas, vai te nē? Nu, katrs mazais nieciņš arī atbrauc, ja to magnētiņu uzdāvina no kaut kāda ceļojuma. O, uzreiz. Es vienmēr domāju, ko man tas magnētiņš tur baigi dot pie tā televīzora, pie tā leduskapa. Es jau tur tajā valstī neesmu bijis. Bet nu, tā vismaz trendīgi atcerējās uzmanība. Man tā Barcelona uzdevināja un Jeruzalēm, un es aizbraucu uz tam brīnišķīgiem pilsētam. No, tur jāvies tātad man tie magnētiņi strādā. Patērniecība. Un otrs varbūt ir tas, kad bieži vien cilvēki to dara arī nu, formas pēc, nevis tā satura pēc. Nozīmē, ka tiks uzdāvināts kaut kas, lai, nu es atnācu, lai nav ar tukšām rokām, varbūt kāds ir dzirdējis šo, vai ne? Nu tā pieklājība. Jā. Tāda mūžīga mūsu latviešu pieklājība. Tieši tā. Par patērniecību es pilnīgi piekrītu, bet, nu, paši izcepts pīrāks vai speķis un maize, kad jūs pēdējo reizi ēdāt. Gurķu burka. Kaut kas, kurā jūs paši esat ielikuši darbu. Brīnišķīgi.